Re! Viss ēters ir te! Galerijā Māksla XO šobrīd apskatāmas divas izstādes, ko vieno mākslinieku darbošanās jaunās, iepriekš neapgūtās autortehnikās. Paulis Liepa uz saplākšņu pamatnes klāja akrila krāsu, uz tās vēl tipogrāfijas krāsu, tādējādi parādot virsnes reljefu un nianses. Darbi apvienoti zem nosaukuma Izmaiņas ainavu elementos. Tas ir tāds, varbūt, vairāk pat tāds emocionāls skatījums uz pēdējā laika notikumiem, kas neizbēgam atstāja iespaidu arī uz radošo procesu un uz to domu virzienu vispār. Es neteiktu, ka tur būtu kaut kādi ļoti konkrēti prozaiski ainavu elementi, bet nu, tāda vispār mainīšanās un tā sajūta, kas notiek, tad, kad tās izmaiņas ir teiksim, nu, tāds diezgan ekstrēmas un piespiedu kārtā. Ekspresīvas krāsas, asi kontrasti un lielformāta vēriens ir šīs izstādes raksturlielumi, un tie atspoguļo arī mākslinieka uztveri par šodienas laiku, pasaules dalījumu skaidrās, treknās frakcijās. Tās nianses no vienas puses it kā tiek apēstas un pazūd, bet no otras puses tur tomēr jau piebārš deguna, tur ir diezgan daudz sīkumu un krikumu un pārēju un tā tālāk. Daudz sīku detaļu ir arī Lauras Veļas darbos izstādē Izolene, kur apvienojas klasiskā glezniecība ar jauniem materiāliem un medijiem. Pandēmijas ierobežojumu radītā izolācija apspēlēta gan nosaukumā, gan iedomātu māju logos, kuros skatītājs var ielūkoties. Man jau ilgi fascinējis ir tas, ka nedrīkst skatīties citu cilvēku logos, bet tagad tev bērnība ir bijusi daudz dzīvokļu mājā, kurā tev pretī ir tik kaut kas tik interesants. Man vienmēr likās, ka tās tā kā tādas mazas gleznes tiek atrastas no tev daudz dzīvokļu stāvu logiem, bet nedrīkst taču skatīties. Veļas radītajos lodziņos redzamas sadzīves un ballīšu ainas, dažādi interjēri un detaļas, kas rosina domāt par iemītnieku dzīvi, personību, gaumi, materiālo situāciju un ikdienas paradumiem. Vai pašai māksliniecei ielūkojoties logos gadījies redzēt ko pārsteidzošu? Mani laikam nepārsteidz tas, kas varbūt pārsteidz citus cilvēkus. Es diezgan bieži redzēju logos kailus cilvēkus, kas varbūt citus varētu teikt, ka šokē. Bet man tas pilnīgi tā kā nešokē, man vairāk tā, nu okay, labi ir. Abas izstādes galerijā Māksla XO būs apskatāmas līdz 13. augustam. Anete Ašmane Vilsone, Mārtiņš Avots, Latvijas televīzija.